Video redzams, kā starp automašīnu satiksmi nosēžas vispārējās aviācijas jeb privātā lidmašīna, radot vien pārbīli autovadītājiem. Spēkratam konstatēja dzinēja jaudas problēmas. Pašlaik zināms, ka lidmašīnas dzinēja jauda pazuda neilgi pēc pacelšanās, un sākotnējā pilota doma bija atgriezties Ādažu lidlaukā. Taču, kad saprasts, kad vairs tik tālu netiks, viņš nolēma veikt ārkārtas nosēšanos lūk šeit, uz ļoti noslogotās Tallinas šosejas. Kā redzams, staps nu ir palicis bez zīmes. Attālā redzams, kādā trajektorijā lidmašīna pārvietojās. Pilots ir pieredzējis pilotu skolas instruktors, un viņš veica privātu lidojumu. Kopā ar viņu uz klāja atradās vēl viens pasažieris. Pilota kolēģi stāsta, kādas sajūtas pilotu varētu pārņemt, pieredzot šādu gadījumu. Stress, protams, pārsteigums, bet es domāju, ka tas ir nu, kaut kādas sekundes, varbūt desmitdaļas, ja, un tad jāsāk atcerēties viss, kas ir mācīts. Laiks ļoti izstiepjās, viss liekas, ka viss notiek ļoti lēni. Bez dzinēja, ietriecoties zīmē uz šosejas, lidmašīnai ir arī neatgriezeniski bojāts spārns. Taču vai situāciju varēja paredzēt, pilotiem pirms pacelšanās vienmēr ir jāpārbauda lidmašīna. Visas procedūras ir aprakstītas, respektīvi tas ir tā saucamais čeklists, kur ir nu, tā kā špiķers. Ja. Ir jānoņem visi pārvalki, jāpārbauda degvielas daudzums un kvalitāte, gaismas, lidmašīnas stiprinājumus un vēl citas lietas. Tas ir pietiekami ilgs, bet svarīgs darbs. Tagad mēs nonākam pie dzinēja, pārbaudam, protams, vizuāli visas caurulītes vadiņus, un lai nebūtu redzami bojājumi. Un tās laikā nekas neliecināja par briestošajām problēmām. Dzinēja atteikumi notiek gan mazām lidmašinām, gan lielām. Nu, te problēma ir tāda, ka dzinējs ir tikai viens, bet kā jebkura tehnika, nekas nav 100% droši, ja, un tāpēc arī visi piloti tiek gatavoti visādiem scenārijiem, arī šādiem. Juris Ignatovičs uzsver, pilots šajā situācijā rīkojies pareizi. Drīzumā tiks uzklausīts pats pilots un sākt izmeklēšana. Aleksandra Strauma, Jūlija Bita, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.